tas ir pilnīgi piemēroti. To spend 50 minutes with preparing prayers, meditations, what we do. 50, yes? 50, yes. Tātad ir pilnīgi piemērots 50 minūtes veltot sagatavošanas lūkšanam. And in that way, in the remaining 10 minutes, the chances increase that you will understand something. Un tad tā iespējamība, ka jūs kaut ko sapratīsiet atlikušajās 10 minūtēs, pieaug ļoti lielā mērā. So he may think he told us to him and to them, because they are very, very narrow-minded and very full of obstacles. And this is definitely true in my case, but I think this is valuable. Un tas, ko viņš teica, es esmu pārliecināts, ka tas noteikti uz mani attiec pilnībā, bet man šķiet, ka tas attiec arī uz visiem citiem. And I say that because in Vajragini Institute and other places where I talk to people, I try to prepare the explanations in the way that we did, because we now spent 1 hour. Un Vajragini institūtā un citās vietās, kur es runāju ar cilvēkiem, mēs arī veltu laiku, lai sagatavotos. And although nobody protests, lai gan neviens neprotestē, I know that some people think, what is he going to talk? What is he going to bet daudz cilvēku vienalga, lai gan viņi to nesaka skaļi, viņi domā, bet kad beidzot viņš sāks runāt un kaut ko skaidrot. So, as this is a directed advice that we have received, bet tā kā tas ir tieši ieteikums, norādījums, ko mēs esam saņēmuši, which I am following since quite a long time, kurām es sekoju jau ilgāku laiku. Personally, I think it is very true. Man personīgi šķiet, ka tas patiešām tā ir. As the Guru is the Buddha, and the Buddha only speaks the truth. Tā kā Guru ir Buddha un Buddha saka taisnību, tad tāds vienkārši ir. So, we will now read that, but we won't do that every year. So you have the translation, so please read that. Read slowly. Just a little moment of reflection after every verse, please. Tātad lasīsim ceļa pakāpeniskais. Caur piedāvājumu veikšanas dienas lūgšanas kungus ar svētiem godējumiem, kuru augstākajiem valsts. Mēs lūdzam jūsu svētību, apgaismību, apgaismību savots, lai mēs nonāktu jūsu liekotni lūgtu lokā. Atskāds to prašīšu brīvību un iespēju ģērmenis, bet ir nepreizgās, tas ir kļūt iegūstams iegūst zaudējums. Mēs lūdzam jūsu svētību, lai izmantot tā esenci padarīto vērtību, un lai šīs dzīves iedzīgās darīšanas nemūs mūs. Šausmas pārņemt zemāko sfēru, priznošo liesmu priekšā, mēs no sirds vienam atklārumu pret viņu vērtīgiem darbiem. Un lūdzam jūsu svētību, lai mēs kādu kūlētos praktizējot dažādas līdzekļus, lai atmest to, kas vēlas neveiksmē, mūsu prātu likumīgus darbus. Vārpūtīgi, mētāti neziņas un kalnus pilnos, ūdeņā iemīgiem valodu, trīs cieši un vēri apsaisti. Mēs lūdzam jūsu svētību, lai attīstītu ticību vēl atbrīvoties. Šīs rezonās un jaunās eksistences nozīmē okeānā. Atmetuši prātu, kas uzložoši neciešamo cilvēks eksistences cietumu kā baudu biezi, mēs lūdzam jūsu svētību, lai izpildītu āri lūgt dārumu un trīs augstāko prakšu bagātību, un tādējādi turēt augstu atbrīvošanas karogu. Paturējam
kā viss novēlē manas lūdnes priekš mums nāves, laimīgi aizaudzinājuši mums atkal un atkal, mēs lūdzam jūsu svētību, lai attīstītu dabisku līdzcietību, kā mīloša māte pret savu dārgo bērnu. Nav starpības ar mums un citiem, neviens no mums nevēlas pat niecīgākās ciešanas, vai jebkad apmierinās ar laimi, kas mums ir. Saprotot to, mēs lūdzam jūsu svētību, lai mēs varētu vairot citiem svētu laimi un prieku. Šī pašlūgošanas kroniskā slimība ir mūsu nenovērto ciešanu cēlons. Tad saprotot, mēs lūdzam jūsu svētību, lai vainotu un nopļautu iznākt egoismu un necilvēcīgo dēmonu. Prāts, kurš lolo visas lūgas, maltas un vēlas nodrošinātām svētājiem, ir ādi, kas ved uz bezgalīgu pietikumu. To redzot, mēs lūdzam jūsu svētību, lai lolo šīs lūgas, vairāk savu dzīvību, pat tās atzīst pret mums kā ienaidnieki. Īstenās bērnišķīgās lūgas sādātākas savu, kamēr lūgas sādā vienīgi citu labklājībai. Ar prātu, kurš saprot vieni trūkums, notu pārākumu, mēs lūdzam jūsu svētību, lai sarunātu mūsu vienādot un mainīt sevi ar citiem. Par citu pašlūgošanu kļūst uz visām mocībām, kamēr mūsu maršu lūgošana ir vislabā pamats. Mēs lūdzam jūsu svētību, lai par mūsu alumrakstu kļūtu plašāk citu apmaiņas jogā. Un tādējādi godājumie līdzcietīgie guru, mēs lūdzam jūsu svētību, lai visi mālišķo būtu karmiskie parādi, šķēršļiem, ciešiem, izņēmumiem nogriezt priekš mums sūdībā, un lai mēs dotu mūsu laimu un likumus citiem, tādējādi visi būtu svētā nevestu. Ak, tādējādi apgodājumie līdzcietīgie guru, mēs lūdzam jūsu svētību, lai visi mālišķo būtu karmiskie parādi, šķēršļiem, ciešiem, izņēmumiem nogriezt priekš mums sūdībā, un lai mēs dotu mūsu laimu un likumus citiem, tādējādi visi lūdzu svētā nevestu. Ak, tādējādi apgodājumie līdzcietīgie guru, mēs lūdzam jūsu svētību, lai visi mālišķo būtu karmiskie parādi, šķēršļi un ciešanas, izņēmumiem nogriezt priekš mums sūdībā, un lai mēs dotu mūsu laimu un likumus citiem, un tādējādi visi lūdzu svētā nevestu. Pat, ja vidiem būtnes tajā būtu pildītas ar kaimisko parādu jāgiem, un negribētas ciešanas garstos straumēm kā lietus, mēs lūdzam jūsu svētību, lai izmantotu šos nožēlāmos apstākļus kā ceļu, redzot tos kā cēlonis mūsu negatīvās karmas rezultātu izsmašanai. Īstumā vienalga, kas var parādītos, lai tas būtu labs vai ļauns, mēs lūdzam jūsu svētību, lai to pārvērstu ceļā, kas pastāvīgi stiprina divas loķīšas, caur Jēzus spēku prakses, divas dāvanas līdzsēnes, un tādējādi noskaņot mūs pilnībā prāta svētlaimē. Vienalga, ko lai mēs satiktu, mēs lūdzam jūsu svētību, lai mēs to vieglākos spētu, nostādāties ar četru lietošanas darbību prasmīgiem līdzekļiem, lai mēs padarītu bezgalīgi iekonošo dzīvi ar brīvībām un iespējām, liekot lietā prāta negrināšanas padomu un saistības. Lai izglābtu visas lūdzes un ekscelences plašajām jūrām, mēs lūdzam jūsu svētību, lai kļūtu lietpratīgi politišķināji, caur vīru nesautīgu vēlmi un caur mīlestību līdzcietību, kas savienot ar došanas un ņemšanas vizuālo tehniku avoļojumu. Mēs lūdzam jūsu svētību, lai mēs aizlūdnēm sastos, bet prasēt reiz manējās morāls kodus, un ierobežot mūsu prātu lūdzums ar diviem valsts solījumiem, vienību tapu, ko trijos laikos gājuši visi uzvarētāji.
bez piekrišanas, proti pārvēršot mūsu ķermeņus bagātību un brīvu laiku tikumu krājumu, objektus, kurus redz skrienu un kāda jūtošu ūdeni. Mēs lūdzam jūsu svētību, lai pabeigtu morālās disciplīnas pilnveidošanu, strādāt jūtošu ūdeni labā, veicot likumīgas darbības, nepārkāpjot apšķirtošos citus un dāvisko solījumu robežas, paturēt mūsu dzīvību. Pat, ja neskaitāmas daudzumus Rīgas svēru būtņu bez izņēmuma, palikt uz mums dusmīgi, pazemot, kritizēt, raudāt, lai pat nogalinātu mūs, mēs lūdzam jūsu svētību, lai pabeigtu pacietības pilnveidošanu, nenonākot izmisumā, bet strādāt no labā, atbildot visu mīlētību un raumu. Pat, ja mums būtu jāpārvar mūžīgi okeāns lesmojušās ar rīķi ērlēs, par dienas jūtošās lūgas varā, mēs lūdzam jūsu svētību, lai pabeigtu brīvumu un pūļu veidošanu, censties ar līdzcietību un augstāko apgaismību un nezaudēt jūsu. Atmiruši šrauzumam, uzbudinājumi un metālas skārības kļūdas, mēs lūdzam jūsu svētību, lai pabeigtu negatīvās koncentrācijas pilnveidošanu, caur vienmūtīgas fokusēšanās samātības realitātes dabu, kas ir fakts, ka visas lietas ir tukšas no patiesas eksistences. Mēs lūdzam jūsu svētību, lai pabeigtu gudrības pilnveidošanu, caur uzticīgas fokusēšanās un galējo patiesību izplatījumam līdzīgo jogu, kas apvienot ar ekstāzi un milzīgu svētnēm, kas rodas un tādējām analizējuši izšķiras veids gudrības. Mēs lūdzam jūsu svētību, lai pilnveidot samāti par ilūziju, izprotot, ka visas ārējās parādības ir bez patiesas eksistences, bet tomēr parādās, kā mirāžas sapnis vai mēnes attēls mēģina neprast. Samsārā nevēlama nav neviena patiesības sevi šautām, kaut arī cēlums un efekts un atkarīgā rašanās ir nepildīgi. Mēs lūdzam jūsu svētību, lai saskatītu nākotnes domas svarīgumu, kas nosaka, ka šie divi komplementāri un nepreternīgi. Un pēc tam mēs lūdzam jūsu svētību, lai mēs varētu šķērsot tamsas labrīt okeānu ar mūsu stūrmeni par dažādas laimību un turēt dārgāk par mūsu dzīvību, mūsu solības un fotogrāfus, kur ir varēs sasnieguma pamats. Mēs lūdzam jūsu svētību, lai attīrītos no parasto parādību izskatu un pietiešanas raikiem, caur pirmā līmeņa jogu, kura transformē dzimšanu, nāvi un vārdogus jūsu ķermeņus. Lai ir kas parādītos attaustu kā īdenums ķermenis. Mēs lūdzam jūsu svētību, lai šajā dzīvē realizēts skaidrās gaismas un uzvarētu ķermeņa vienības ceļu, kurš rodas un novietojot tavas kājas apgaisās centrālā kanāla pašā centrā uz mūsu sirdžu 8 ziedām. Ja mēs neesam pavēruši ceļu posmus nāves laikā, mēs lūdzam jūsu svētību, lai mūs novest uz tīro zemi, vai no pieras spēku izmantošanas instrukcijām, vai arī ar atlaisnības iedarbīgo līdzekli, kuru prātu pārnes. Īstenībā mēs lūdzam svētību atkārstāt, lai tavu pārdos par mums no dzimšanas neatslāpstošas caur visām mūsu dzīvēm, tādējādi kļūt par taviem galvenajiem mācekļiem, kuri pārvalda visu savu ķermeņa, runas un prāta noslēpumus. Apkārstā lūdzu nodrošina, lai viss būtu labvēlīgs mums, kas uzstāv ciešākajā mācekļu lokā, lai var būtu demonstrētu būtu stāvokli, un tādējādi, lai viss mums pasaulīgās un augstākās vēlmes bez izņēmuma, kas lūgam un spontāni piepildītos. Pēc šīm līdzīgajām lūkšanām apkārstā pie kuru lūdzam mainīšu lūgumu, lai jūs varētu mūsu svētīt nolēdieties uz mūsu galvā
un atkal novietojies savas sarojušās kājas, steigties mūsu sirds lopus vainam. I think the remaining time is very well. I think it's very good that we will go very quickly through this prayer or through this prayer of the Lamrim and just give an idea, because the main it's a description of the totality of a path that we are following. But the idea is that it is a very long path, and it is the greatest task, I think, that one can take upon oneself. Šī lūkšana ir īsts pārskats par ceļu, bet šis ceļš ir ļoti garš, un tas ir varbūt lielākais uzdevums, kāds vispār ir iespējams. So as we try it, sorry, I just forgot that there's a translation. So as there is this Lamrim prayer, I have to explain the first verse. Maybe you can read the first. Tad sākumā es mēģināšu izskaidrot Lamrim lūkšanas pirmo pantu. Just read it. Jā, visiem nevar rīt. But if you want to follow the text, you can follow the text. Caur piedāvājumu veikšanas un cieņpilnas lūkšanas spēku, jums, tak svētie un godājumie guru, augstākais tikuma lauks, mēs lūdzam jūs svētību, apgaismību un labklājības un svētlaimes saglabāts, lai mēs nonāktu jūsu priekpilno roku rokā. So this verse appears because this Lamrim prayer is at the end of the Lama Tonijs. So šis pants to parādās. explain why we say that we have done offerings and respectful requests. Šis pants parādās, jo Lamrim lūkšana ir Lama Tonijs beigās. Sorry, the last phrase which you said. So in the Lamrim normally it's just to explain, because this is part of a practice of guru devotion, which is called the Lama Tonijs. Tā ir daļa no prakses, ko sauc par guru pielūkšanu, ko sauc par guru jogu, jeb Lama Tonijs. Just to explain why it says through the power of having made offerings and respectful requests. So, realizing how this body of liberties and endowments is found but once, is difficult to obtain and is easily lost. We seek your blessings to partake of its essence and make it worthwhile and not be distracted by the meaningless affairs of this life. So that's, you put the numbers, Rita? 85? Yes. So it's 85. Please. Atskārstot, kā šīs brīvība un iespēja ķermenis ir tik vienreiz rasts, ir grūti iegūstams un viegli zaudējums. Mēs lūdzam jūs svētību, lai izmantotā esenci, padarītu to vērtību, un lai šīs dzīves bezjēdzīgās darīšanas nemulsina mums. So we will discuss all this in detail
following even this just to give you an idea. Oh yeah, that's what I wanted to say. As the task is immense, and most likely will take a couple of lives. Tā kā šis uzdevums ir ļoti liels un ļoti iespējams paies vairākas dzīves. It's possible to do that in 12 years. Bet ir iespējams to paveikt arī 12 gados. And yeah, it says one short lifetime, 12 years, or 3 cycles, three years and 3 cycles of the moon, 3 years and 3 months. Tātad, first is one short lifetime of the degenerate age. Tātad, tas var prasīt vienu īsu dzīves laiku deģenerētā laikmetā, vai 12 gadus, vai arī 3 gadus, 3 years un 3 pilnus mēnešu ciklus. So, comes to mind an example of someone that did it in 12 years. Man ienāca prātā piemērs par kādu, kurš to paveica 12 gados. He is one of the 84 Mahasiddhas of ancient India. Viņš ir viens no 84 Mahasiddhām senajā Indijā. He was a king. Viņš bija karalis. I don't remember the name, or maybe I've never seen the name. Es neatceros viņu vārdu, un iespējams, ka es nekad to arī neesmu redzējis. So you can imagine a king in ancient India. A king is somebody very, very proud. Jūs varat mēģināt iztēloties, kāds bija karalis senajā Indijā. Viņš noteikti bija ļoti, ļoti lepns. With reason. Un viņam bija pamats tādu He is an absolute monarch. He's the king. Jo viņš bija absolūts monarhs. Okay. It happened to him that he met the Buddhist teachings. Bet sagadījās tā, ka viņš tikās ar Budas mācībām. So he found he learned about the necessity to find a perfect teacher. Viņš saprata arī nepieciešamību, ka vajag atrast pilnīgu skolotāju. So he found his teacher, which in that case was his Vajra Guru. He became his Vajra Guru. Viņš atrada skolotāju, kurš kļuva par viņa Vajra Guru. So a teacher in the context of the tantric teachings. Tātad skolotājs tantrisko mācību kontekstā. And the teacher, of course, he said, okay, I teach you the full method, but then afterwards you have to do what I say. Un skolotājs viņam teica, jā, es tev mācīšu šo metodu pilnībā, bet pēc tam tev būs jādara tieši tas, ko es tev teikšu. Which anyway is the condition. Kas jebkurā veidā ir noteikums. Really establishing the link with a personal spiritual friend. Tad, kad mēs patiesi izveidojam saiti ar personīgo garīgo draugu. Please don't be afraid. We need that to become Buddha. We need to establish that link, but don't be afraid, because you have time to choose, and then. But ultimately, I think it is very important to start to familiarize with that idea. Un lūdzu, nebaidieties, jo tas jums nav jādara momentā. Sākumā jūs varat izvēlēties šo garīgo draugu, bet ir labi vismaz iepazīties ar to, ko tas nozīmē. So, for some time, the teacher instructed him. Kādu laiku šis viņa skolotājs viņu personīgi apmācīja. And when he had learned everything, un tad, kad viņš bija iemācījies visu, ko vien varēja, because he had a very good potential, jo viņam bija ārkārtīgi spēcīgs potenciāls, then his teacher sold him to a lady that managed a brothel. Skolotājs pārdeva viņu kādai kundzei, kura bija bordeļa priekšniece. Sold the king. Sold the king as a servant kā kalpu to that lady. Bordeļa priekšniece. And the only condition while living there was never to sleep with any of the girls.
Vienīgais nosacījums bija, ka viņš nedrīkst gulēt nevienu no šī bordeļa metodiem. So can you imagine the mind of king? Jūs varat iedomāties karaļa prātu šajā situācijā? 12 years and he was Buddha. 12 gadu viņš kļuva par Budu. So if you want it, you can get it. Tad, ja jūs vēlaties, jūs varat to sasniegt. It won't be easy. Bet tas nebūs viegli. Okay, so realizing how this body of liberty is in, we read that already, the second one? Okay, so, well, meaning, not distracted by the meaningless affairs of this life. This is a very interesting phrase. Not to be distracted. Maybe read it again. No. Realizing how this body of liberties and endowments, what we possess now, is found but once, is difficult to obtain and is easily lost. We seek your blessings to partake of its essence, make it worthwhile, and not be distracted by the meaningless affairs of this life. Atkārtot, kā šīs brīvība un iespējas ķermenis ir tikai vienreiz rasts, ir grūti iegūstams un viegli zaudējams. Mēs lūdzam jūs svētību, lai izmantot tā esens, padarīt to vērtību, un lai šīs dzīves bezjēdzīgās darīšanas nemulsina mūs. What are the meaningless affairs of this life? Sorry? What are the meaningless affairs of this life? Kādas ir šīs dzīves bezjēdzīgās darīšanas? As we said, we have to eat, mums ir jāēd, clothe ourselves, sevi jāapģērb, sleep, jāguļ, have a place to live in. Mums jābūt kādai vietai, kur dzīvot. And for the greatest part of humanity, we need human affection. Un mums ir vajadzīgs arī cilvēciskais siltums. And to have this in our society, we have to work. Un lai visu to iegūtu, mums sabiedrībā jāstrādā. So everything else un viss pārējais are the meaningless affairs of this life. Ir bezjēdzīgas šīs dzīves darīšanas. Bad news? Aghast at the searing blaze of suffering in the lower realms, we take heartfelt refuge in the three precious gems and seek your blessings that we may eagerly endeavor. Endeavor or endeavor? I'm sorry, I wasn't listening. What's the right pronunciation? Got you. Endeavor or endeavor? You say endeavor or endeavor? Although you don't have. Oh, endeavor? Endeavor. To endeavor? Okay. No, like Meginat, Kako izdarīt. Endeavor. No, I asked just for the pronunciation. Oh, endeavor, yeah, endeavor. We seek your blessings and seek your blessings that we may eagerly endeavor to practice the various means for abandoning what is bound to misfortune and accumulating virtuous deeds. Šausmu pārņēma zemāko sfēru, dedzinošo liesmu priekšā, mēs no sirds pieņemam patvērumu pie trim vērtīgajiem dārgumiem un lūdzam jūs svētību, lai mēs kvēli pūlētos, praktizējot dažādus līdzekļus, lai atmestu to, kas ir lemts neveiksmēm un uzkrāt likumīgus darbus. So, we first have to realize what, may happen. Vispirms mums vajadzētu apzināties to, kas var notikt. If, we happily continue